Pēc ilgstoša brauciena ir ļoti svarīgi izkustināt un izstiept savilktos muskuļus, bet īpaša uzmanība būtu jāpievērš ceļiem, gūžām un mugurai. Šos vingrinājumus var veikt turpat pie autokabīnes. Piemēram, ar abām rokām pieturoties pie automašīnas, veicam kustības, kas palīdzēs atbrīvoties no stīvuma kāju locītavās un mugurā. Mazkustīgā pozīcijā tiek pavadīta vesela diena un nobraukti 100 kilometru. Tāpēc ieteicams arī neliels kardiotreniņš, ko iespējams veikt noskrienot 10 līdz 15 reizes apkārt automašīnai. Pēc brauciena ir ieteicams atgulties gultā un pacelt kājas augstāk par ķermeni. Tādējādi tiek uzlabota iegurņa un kāju asinsrite. Mēs šodien esam izgājuši cauri dažiem punktiem, kas palīdzēs jūs uzturēt sevi labā fiziskā formā, atrodoties ilgstoši pie automašīnas stūres. Ir jāsaprot, ka mēs tālbraucēju šoferi, pārvadājot kravas no punkta A līdz punktam B, esam aktīvi satiksmes dalībnieki, un tāpēc mums vienmēr ir jābūt možiem, aktīviem, saulaicīgi jāizguļās, jāatpūšās. Ja ir iespēja, tad katru dienu pavingrot pēc iespējas vairāk, tas nāks tikai par labu mums. Un lai mums visiem veicās!